Lauantai-iltana valkeat koivut jo kunnaille antavat lehtevän näyn. Ne hartainan näyttävät lausuvan sulle vain onnea kaukana tuntuvat käet. Siis pyöritä lennätä pellava päätä, kun silmissään leikkivät sä kenet lyö. Niin kaunista muualta ei löytyä saata kuin Saarenmaan nurmien kesäinen yö. Niin kaunista muualta ei löytyä saata kuin Saarenmaan nurmien kesäinen. Oegstend ze die nachten. Mēs esam tieši ēterā nolentē. Stāvam blakus čempionu busam. Nē, tur ir čempionu bus. Tad ar to mašīnu mēs brauksim uz sacensībām, kur kļūsim par čempioniem. Cik autobusu šeit ir? 1, 2, 3. Viss rindas daudz. Līdz ceļa galam. Kāds redzēja filmu Ceļa gals 5? Šeit ir Ceļa gals 5. Bus ir. Mašīna ir. Mēs sakosim busiem un brauksim sacensībām 45 minūtes plus mīnus. 45 minūtes, tas ir diezgan tālu. Esam nobrieduši. Mēs jau būsim tā kā slepeni aģenti sakot busiem. Jūs tikai nenododat busām. Šīs bija ziņas LNT. Kesäinen yö. Siis pyöritä, houkuta neitoa nuorta, sä kiiltävä tähtinen sotilas vaan. Ne yöt on niin valkeet ja kuluvat kohta, nyt pellavaa päätä et omaksi saa. Ne yöt on niin valkeet ja kuluvat kohta, nyt pellavaa päätä et omaksi saa. Otro posmu, Kristiāns pagaidām 3. Artūrs 6. arī droši, un te jau redzēs, Rikārds ir vēl ar 7. roķi, ar tur ir cik te bija 7 sekundes. Pārslas stabili 5. augstāties, vai jūs skriet, bet vismaz jānotiek. Par godu tam, ka mēs te baigi ņemamies startējiem un gājamies, mums būs sporta torti, banāni, tā vismaz tur bija raksts. Tomēr ir jāsagot paēdīs. Enam meid tuleb 598 Arturs ja Rullins 547 Rihans Vergus ja väga kiire lõpuks 547 I need
Jā. Es nezinu, cieši process.